dienas grāmata. Nu, ne, atkal viesu laiks un aizpildīts. Šonadēļ es jau teicu, man tāda duetu nedēļa. Pirms divām dienām pie manis viesojās duets Inspo. Un tagad Eridanu tādi interesanti nosaukumi un jauni, nu, salīdzinoši tomēr. Tā kā sveiciens atkal, prieks redzēt studijā Iveta Baumanu un Roberts Petersons. Eridanu vasarā laikam pēdējo reizi tikāmies, jā? Jā, jūlijā. Čelis līdz Valters Pūce. Čelis līdz Valters Pūce un... jau tad runājām, būs tūlīt albums, apsveicu, paldies, ir viss kārtībā. Paldies, tiešām beidzot ir pienācis. Mēs ar visu Covidu gājām diezgan ilgi uz šo, un visādi tikām uzlikti gan tīri mentāli, gan iedvesmas ziņā uz pauzes, bet nu, tagad tie lielie svētki droši vien īstajā brīdī ir notikuši. Nu, jāsaka, visi tika uzlikti uz tās pauzes, jā, tā kā visiem bija vienādi spēles noteikumi, ik pa laicījām pavīd runas un daži kaut kādi tādi cietāka metāla sirds cilvēki, viņi, jā, viņi tieši baigi strādāja un ņēmās un zūmējās un piestrādāja un piefiksēja un iedvesmu, lidoja augsta. Jūs nebijāt no tiem, ka nepatīk. Nē, mums īstenībā bija. Bija labi. Mums bija labi. Mēs labi čibinājām. Jā. Čibinājām. Jūs esat duets, jā, bet tāpat jau jūs spiedzināt klāt vēl papildu spēkus, vai ne? Un tā kā, bet tomēr... Tieši tāpēc arī tas nosaukums arī mums radās, jo mēs esam it kā divi, kas ir, protams, pamats. Mēs rakstam dziesmas, mēs ierakstam, visu daram, bet, protams, ka ir dzīvē koncerts, nāk mums komanda klāt un tas izskatās plašāks. Un tad zem šī nosaukuma arī viss tas slēpjās. Komanda mainās, ja jūs esat tā novrundējuši? Dažreiz mainās, par cik mums tie koncerti ir arī dažādos formātos. Mums ir, protams, grupas sastāvs, kas ir lielāks, tad ir arī dažreiz mums ir trio sastāvi, tāds mazāk kompaktākām vietām, un arī mēs duetā spēlējam. Un tad jāzem tā visa arī šis nosaukums mums te. Nosaukums albumam tagad šeit un tulīt, jā. Jā. Jā, arī tāds, nu, ar pretenziju nosaukums. Nu jā, nu redz, lai arī mums uzliek kaut kādā brīdī tā dzīvos pauzes un ir grūtāki laiki, vienalga tā, tas šis brīdis ir tas īstais, kurā ir jādzīvo. Un tā frāze ir tāds vienojošais faktors visam tam albumam, jo tur ir apvienoti vairāki stāsti. Par dažādām tēmām tādi novērojumi par apkārt notiekošo, bet par to svarīgāko, jā, par to būšanu šajā mirklī. Un tomēr, ja mēs piemetām klāt arī, nu, rītdienu, nu, klāt jā, albumā tā jā. Nav, tomēr ir rītdiena, ir. Nākotne, jā. Nu, divos vārdos, kas tagad, viens ceļ posms noiet, albums ir izdots, jā, kaut kāds mēs par šo atskats arī, ir bijis, ko tagad darīt? Mēs par šo arī paši esam runājuši, un īstumā tā sajūta šobrīd ir ļoti laba, mums šīs albums un viss šis process, kā tas ir tapis, ir iedevis tā dzirksteli radīt tālāk, un mēs jau plānojam būtībā jau nākošos dziesmas, nākošos albumu, jā, nu tāda dzirksteli ir iekšā, un mēs tikai gribam to turpināt. Ok, kur jūs varēs sastapt, varbūt ir kaut kādi jau uzmetumi? Mums ir tā, zini, mēs ļaujam albumam ieskrieties šobrīd, jo tūlīt būs novembris, būs valsts svētki, Ziemassvētki, mums pašiem ir koncerts šajos laikos tieši saistībā ar svētkiem, un tad pienāk jaunais gads, un pēc jaunā gada arī mūsu koncerts ar tieši ar šīm dziesmām un šo programmu. Nu, un vēl jaunām droši. Jā. Jā. Jaunām nepublicētām. Līdz tam jau cerams. Paspējāt jau publicēt vairākas dziesmas pirms albuma, jā, vairākas singles, tā skaitā arī šo te ar Valteru kopā. Kopā jau trīs singli toreiz, izdot, jā. Toreiz nokļūdījos, pierakstīju Valteram autorību, bet tā galīgi nav. Bet, nu, vēl kaut kādas līdzautoras jau jūs tomēr savā tūmā ciešat, vai ne? Jā, ir mums arī šajā albumā pāris sadarbības jau ar mums tādu pārbaudīto vērtību Ingaru Viļumu, kas ir plašāk zināms prāta vētras basģitārists, un ar viņu mums jau ir bijusi vairāk kārtēja sadarbība, ir bijuši vismaz 4 singli. Man jau ir ilgāka šī sadarbības vēstura ar Ingaru jau no kaut kādiem Eirovīzijas tur sanākiem laikiem.
Un tad otrs ir tāds jaunāks vārds – Andris Lazdāns. Ar šo puisi es iepazinos citā projektā. Viņš ir DJs, bet nu, viņš ir atklājis arī sevi dziesmu rakstīšanas talantu un uzticējis. Mums ir arī vienu skaistu kompozīciju, kur var dzirdēt albumā. Jā, katrs DJs lēnu garu pārvēršās par komponistu. Vai ne? Un tad iedomājas, ka var arī uzdziedāt un tad aiziet, jā, jo pilnīgi aizmirst savus... Pienākums. Griežam galdus un uzliek žābo un sāk dziedāt. Labi, nevajag aprunāt klāt neesošu cilvēku. Par klāt neesošiem cilvēkiem mēs jau ar grupu, jeb duetu, inspote fantazējotām mēs te idejām mētājāmies. Jūs esat pazīstat tādu grupu? Tieši, jā, jā. Mēs zinām šo Jūs esat bijuši kopā kaut kur, kaut ko tā. Maiks, viņi uzstājās pēdējoreiz Eirovīzijā, un mēs diezgan fanojām par viņiem mums patika. Nu, viņiem arī tikko burtis, tā kā jūs abi divi finišējāt ar tādiem albumiem, jā, un mēs tā mēģināju no viņiem izdabūt viņiem šī spēlīta patika, kamēr nav aizmirstusies, uzspēlējam arī ar jums. Ja jums. Mums ir ļoti daudz naudas, kā nekad, jā, nu kā teica viens populārs cilvēks, jā, naudas ir tik daudz, kā nekad nav bijis. Un ar jums ir tāda iespēja uzorganizēt festivālu, teiksim, jā, nu, divdiennieku, jā, kādu to setlisti tu ņemtu, kurus jūs gribētu redzēt savā festivālā blakus sev, jūs vai nu iesildot, vai jūs iesildot viņus, jā. No Latvijas, nu, naudas ir daudz, bet ne jau tik daudz, okay, vienu dienu, katru dienu pa vienam ārzemniekam ieliekam, bet, nu, teiksim, kas ir tie jūs domu biedri, ja, tas tāds varētu beigt, ko jūs gribētu redzēt sev blakus, jā, varbūt. Nu, pirmo dienu paņemsim, piekdienu. Instrumenti? O. Nu, prāta vētra, protams. Pagaidi, tad tos jāliek headlineris beigās. Tad pirmai dienai ārzemnieku nevajag. Prāta vētra jau ir. Jā, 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 no jauniem. Chris Noah. O, Chris Noah bija arī inspo listē. Chris Noah, paskatās. Pēc ezīšu festā, tā teikt, loģikas, Žoržu Siks nevajag ielikt. Žoržu Siks vienu. Labvēlīgo tipu mēs ņemsim arī. Otrā dienā, jā? Jā, otrā dienā, labi. Jā, uz to jau tādu divdienīgs. Jūs laižat tā kā Glastonberijas festivāls, tie vienmēr visādas dinozaurus izvēl kārā. Dolly Parton un labvēlīgo tipu, labi. Tas ir otrai dienai prāt. Tā, te bija Žoržu Chris Noah instrumentu prāt vētra, ļoti labi pirmā diena. Otrajā labvēlīgais tips, jūs paši, vai ne, noteikti, tad otrā dienā gribat. Jā, labi, Eridana, tā, nu, vēl viena, vai tad Latvieti. Jā, vai ne? Tik daudz patīk, mēs nevaram tā uzreiz. Nu jā, vajag izšķirties par kaut ko. Var arī, mēs varam arī teikt kādu, kas arī šobrīd neeksistēja. Respektīvi, kas bija, bet nav vairāk. Ā, nu jā. Ja, man liekas, mums arī patīk, ka mēs paši tagad gatavojam arī valsts svētku programmu un mēs dziedam dziesmu no Zodiaka. Zodiaks, jā. Oh. Un būtu forši redzēt viņus, tā kā atgriežamies. Comebacks kārtējais Zodiaks, ļoti labi. Un tad vien ārzemnieku šitam visam tam krāšņumam pa virsu. James Bay. Jā, tas, kas mūs laikam abus James vienotas ir James Bay. Tas virs ar cepuri. Jā. Mēs bijām uz koncertu, viņš iesildīja Ed Sheeranu un mēs gājām uz viņu, nevis uz Ed Sheeranu. Un mums bija žēl, mēs īstumā gribam redzēt viņu vēlreiz mazākā. Uz viņa koncertu un kādā mazākā telpā. Inspo paņēma Edu Sheeranu. Jā, tā kā jau jums būs šeit. Skaidrs, tātad šie ir, varētu teikt, jūs tādi, nu tādi, zināmā mērā, dombiedri, varbūt iedvesi savoti, jā, Zodiāk Žoržīs, jā, Chris Noah, jā, un ļoti patīkam, ka James Bay tur arī ir pa vidu. Un būs labs festivāls. Labs festivāls, nu taisam nākam vasaru, jā. Labis, nu kā tagad. Tagad ziemu, kā es saprotu, jūs pavadīsiet ar saviem tādiem koncertiem vai jaunu dziesmu rakstīšanu. Būs darbīgs laiks īstenībā. Par šo te svaigāko jauno singlu. Cerība dzimst. Atkal labs nosaukums. Lai arī tā dziesma ir tā diezgan pacilājoša muzikāli, tā varētu teikt. Tas stāsts īstenībā nav tik priecīgs. Jo mans iedvesmas avots bija kāds vīriņš, kurš mūsu rajonā stāvēja pie Maksims visu laiku, katru dienu. Un
Nu jā, tas nav stāsts varbūt gluži tieši par bezpajumtnieku, bet vispār par cilvēkiem, kas ir kaut kādā brīdī pazaudējuši pamatu zem kājām un par to, cik svarīgi ir, lai mēs nepaliktu vienaldzīgi. Mm-hmm. Un pāri visam, lai ir cerība tai rītdienai. Jums tādas sociāli, tādas nu, smeldzīgas tēmas tūvis. Tas kovids pavilka šito vaļā. Kā nevar visu laiku par mīlestību dzīvēt. Nu, tā ir. Nē, bet tas pareizi ir nu, gal galā tagad šeit un tūlīt. Un kas mums tagad šeit tūlīt notiek pasaulē un tepat blakus. Jā. Par to jau bija laikam mazliet jau iepriekšējā dziesma. Jā. Un tagad... kā mums te vēl iestai rītdienā, nu, tā redzēs, bet es domāju, skatoties jums smaidīgi, cerība pilni, cerība dzimst, jā, un cerība dzīvo, un vēlreiz apsveic jūs ar jauno albumu, un noteikti, ka visur to tas ir pieejams, visas straumes un digitālās platformas ir vaļā, video arī kasešu kāds veidā. Ir, karaoke ar var līdzi, var teikt, gandrīz dziedāt, jā, kasešu veidā, laikulā. Bet es gaidu, kad kasetas atgriezīsies, jo ir vinils, ir... Ne, man daži speciāli teica, ka kasešu bums jau esot sācies ārzemē. Jā, ir, tas ir neizbēgami. Ir zināms, protams, ka viņš neaizies tādā ārprātā, kā tas bija agrāk, bet ir tāda labāk, tāda gardēža mīla. Tā metoda, ka ar zīmuli varēja atpakaļ. Nu, es nekad neesmu bijis kasešu cenītājs, man labāk patīk lielas lentas, ritīgi rokā var paņūt uzstumt virsū, jā, bet, nu, kasetē ir savs pielocīgums, iebās kabatiņā un zīmols otrā, un tas aiziet uz priekšu. Labi, paldies. Par apciemojumu Iveta Baumanu un Roberts Petersons, vai Ceridāna bija pie manis ciemos tagad šeit un tūlīt, un dziesmas nosaukums Cerība dzimst mums visiem noteikti palīdzēs, kā arī šī dziesma. Paldies jums. Paldies tev.